ierakstīsim tagad video. Šis video ir Renoir, šīs dienas datums, chips.06.2018. Es viņu uztaisīju tieši, kad minūti pāri pusnaktī, jā. Mēs iepriekšējā dienā vakarā sāku. Nu, tagad pūkstens desmit jau ir, jā. Nu, varētu uzskatīt, ka pagājuši ir 24 stundas. 24 stundas, lai vārtu kā ir robots spēlītē. Es spēlēju uz mobilo telefonu, šis Xiaomi Redmi Note 4. 6 coli ekrāns, te es ieslēdzu bišu gaismu, lai vakars, 10 vakarā tomēr. Un redziet, var teikt, pēdējais nopirku vienu vietu pa 1000. Es sapelnīju pa vienu dienu 1400 zeltu, miļu daudz tos, ja ko es apgriedojos piemēram pie šito es garetu, es kādreiz nenovērtēju. Un es viņu uzreiz vinnēju. Tās vitijās, vai kā viņi tur saucās, ko es nopircu esmu. Ha, es grifonu es tikai nopircu esmu. Grifonu es nopircu esmu, jā. Un pirmais bija iekšā, otro kaut kādu, es nezinu, vai es nopirku. Es man kas viss vinnēju. Es viss vinnēju. Es taču šito, kas te ir tā, šito te, šito fišku, te ir tāds, es uzgriežu, es uz desmit tikai spēlēju, un te ir visi tos robots ar vinnē no sākuma, un tā, ok, bet baigi, es vienkārši esmu pa vienu dienu sasniedzu 200 līmeni. Principā 10 vakarā, 20 līmeni, pāri 20 līmeni. Es šito pirmās, kas ir pirmais, tas ir pirmais 500. Redziet, es esmu, kad tādai mēs te, 16 minūtēm varēs, mēs šito jau ar dabūju, tikai workshop pirmais parādījās, redziet, pieņemsim vēl vienu. Žēl man nav, ok. Citāds, redziet, šitas. Tas ir tikai pirmā dienā, reku, vēl 2 stundas, 44 minūtes vēl palicis, jā. Viņš uz 24 stundām dodas. pēc 3 stundām būs pagājuši, var teikt, tikai 24 stundas. Viņš šitos 24 stundām dodas šito. Es nezinu, kas pa vertis ir, es nezinu, kas ir lidojoši, kas tur ir, pa 49 eiro. Nu, pagaidu man te ciet, es esmu ciet. Un tā, kas vēl tāds, jā, nā, pēc 5 stundām es esmu apgrūju tā, grifonam es neko neesmu, es uzlicu, man viņš sūdīgi iet, es pīnus uzlicu, esmu tumbas uzlikas, tā, viķies, es magās tikai uzliku, pīnus uzliku, nopirku, es nopirku šito garē, tas apgrieduies, tas redziet, tas no, apgriedots, nezinu, otrs līmenis. Šitam ir, es viņu līdz piktam līmenim apgriedos, pūnīšu līdz sestam līmenim, un pīnu arī iekšā. Un šo arī vinnēju, tajā, kur desmit griežos, jā, molots apgriedoja visu, divas augšā molotī 800 metrus vēl, un pūnīšu 500 metri, jā. Viņi reizē neizlādējās, tādā, man kādreiz, es, kad šo vienkārši, nu, tur, Žāžām izlādējās ap divu reizi, tu jūcīgi vienkārši. Šis bišķi augšā bišķi tālāk vēl, nopušā, nu, okei, var cīnīties. Kas man te reitings, ko es pat diennakt, vienu dienu, kāds man tas rezultāts ir, tiem rezultāts. Tā, man ir 1104 reitings, tā Renoir, tā es 47 Viktorijas man ir. Maksimum damage 482, Viktors 4%.
Principā mēs līdz kaut kādam desmitam līmenim, bet 12. Vispār bija tikai Viktorija, 17. Un vispār tas bija tās smieklīgi, vienkārši, es domāju, baigi iekšā, es baigi jācenšos, iedabūt vēl tur, nu, man bija 10 uzvaras pēc kārtas. Un tāda fiška tāda, ka notika 11. Bija uzrāvos uz tādu pašu tā kā es, kas arī sāk spēlēt no nulles, jā. Un arī, un nu, pazau, nu, pēc, ja es nespēlēju tajā spēlē, tad tur vispār, sākumā jau vispār tādi bendars vienkārši. Ja, nu, nemāk spēlēt, vispār nemāk spēlēt. Nē, vispār nemāk spēlēt arī, nu, nu tā. Atcīt, kad man Tulumbas, tas ir pīna un tas, punišs, ne tas tuvāk, tas 5 metri, pīna arī 5 metri, man kās ir, jā. Punišs, nu man daudz ir tāds fiški, vienkārši tāds, iekšā. Tas pa vienu dienu, vienkārši vāks. Kas vēl tāds, tā, vajadzētu kaut ko uzspēlēt, man kaut ko negribas spēlēt. Es gribēju parādīt vienkārši, nu, kas te vienkārši... vienkārši, variants tāds, šis, es gribēju viņu nudēvētu Renoir 2024. Es uztaisīju arī Renoir 2024. Gamā uztaisīju. Bet, kad uztaisīju, domāju, brīn, es taču gribu zināt, vai es ko pa vienu dienu izdarīšu. Pa vienu dienu izdarīšu. Es varēju jau filmēt, kā es to savu, bet kaut kādā, es nedomāju, es tik tālu tikšu. Es domāju, nu, tu bļini nedēļu paies, jā. Pa vienu, tā, īmiņu. Ok. Oh god, mēs izējam. Mēs tagad connect. Man tik ir. Jā. Atļāvās, jā. Google Play spēles. Tā, vai tā, man ir, tas zinot, tas pēdējais, kas uztaisīja. Pirmais, ko es uztaisu, tas ir Renārs Gāvājs. Es jau mēnesi spēlēju, man kāds, ka mēnesi spēlēju. Mēnesi, jā. Nu, kur mēnesi, nu, ik pa laikam. Lod. Ilādiesies. Skaists dators. Skaists tas viss pasākums, viss smukis tās. Jā, viss tāds baigi labi. Ok. Man tikai kaut ko vajadzētu apgriedot. Tā, nē, stop. Tā. Te kaut ko... Es neesmu bijis, sen vajadzētu... Tā. Nē, tā, nē. Es neesmu... Vajadzētu, tas ir, vajadzētu, varētu pierādījums, ka es par naudu neko nepērku. Dziet, man nav. Es šis jau, kad tas piktu reizi parādās. Šitas, lai es uztaisu baks kontu, lai es... Jo es neesmu tikko nopirkt, neesmu, jā. Es neko nepērku. Jā, es cilvēkam iestāšu tāds koncerts, tad viņš nozīmē, ka viņš, nevar parādīt, ka viņš pierādīt, ka viņš ir, nu tā, liekus eiro netērē, tur pa 100 un 200 eiro, zinu, no vecāku vai no ģimenes budžeta kaut kādu, nu, tā kā dzērēja vienkārši, nenospēlē, viss nav. Tā, to es skatījos, tā, jāpastās, kas man tur ir. Kaut ko jāapriedot un ieiet ārā. Tā. Vajadzētu apriedot, kurēt apriedot. Liek man ir gareķis. Es beigās esmu, ka tas beigas labās. Jo man bija Leo, tur Natašas, bet nu, pārējiem es netiek klāt, jā. Šito es vinnēju, Galahand vinnēju. Vinnēju arī vienu gareķu. Un beigās es vienu arī pa zeltu nopirku vienkārši. Un tā. Ko vajadzētu? Nu, vai mēs kā mādži ne, kas pagaidu, kas, kā tur līmeņi tur ir? Tad man pasīsimies, kāds man reitings, kas man tur ir. Un tā, es 352 Viktorijas manī, 352 uzvars, jā. Tas ir pa mēnesi kaut kur. Es nezinu, man ir jāiestas datum. Principā, kaut kur mēnesi pagājas, jā. Man te Griffins ir Hydras divas, Uphid, Gecko. Tas Gecko, tas man lai tālumā varētu kaut ko paņemt, bet vispār man kaut kādīgi neveiksmīgi viņš neiet man viņš. Man vispār viņš bija, man bija viena gīdra, viena tās tarāns, un tas bija normāli. Kaut kādīgi, kad uzlikt divus gīdras, kaut kādīgi neiet.
Man ir Terāns 10. O, 10 jau, jā. Un Magnums. Tā. Vajadzētu apgrēdot kamāģi, vajadzētu. Kamāģi. Nu, neko te tas kamāģē, trunderi. Kā viņi tur trunderi, jā, tā saucās. Galakānis arī, tur mēs orkāns gust napkītos tā. Un tur storm, kurs arī tur sakrāja, jā, un magnum. Storm man izkrit vienkārši, baigi labi, vienkārši. Bet es man 5 vietas ir, es piktu pa 5 štukām zaļo. Man vienkārši kaut ko vienēja 4000 tur zaļos. Man bija, un 5000 tur kaut ko sanāca, es uzreiz nopiku, tur man kās 5000. Tu zelti, tur iekšā, un es reizi viņu nopirku, jo pēc tam nebūtu laika. Tā. Nē, Garet, jāuzlabo, Garet, pa vienu līmeni jau, Garet ielika, iekšu, jo, jā, jā, jāuzlika, visi, lai astoņi ir, tas septītais, tas ir, jā, jā. Un redziet, te man ir astoņas destroji, maksimum 10, 5-6 viktorijas, nu, es tikai daudz zaudēju, tā kā, nu, man tās uzvars tāds. Kas man šitos visus vajadzētu šitos novākt, kas to ir. Vienkārši kā, nu es nerādīšu, kā es spēlēšu, vienkārši parādīju, cik es, ko es sasniegu, varbūt paspēlēšu arī. Tā, tad mēs šito, mēs paņēmās vēl. Dienu neesam, nu tu var redzēt, cik daudz, cik ilgi neesam bijis. Kaut kas tur, tā vajadzētu kaut ko, varbūt lētu kaut kas ir. Kaut ko pa lēto nupirkt. Nekas lēts nav. Ejam ārā. Tā, šitas tips stundas ir. Jā, vajadzētu viss izpēc, tas šeit nes bijis. Vēlējais preiz. Man jāizspēlē. Ātri jāizspēlē. Domāju, mēs noņemam ārā. 25. Man jau nekas nav izpārība. Es nekur neesmu savācis. Es vēl tikai vienreiz uzspiest un viss. 200 tūkstoši, okei. Okay. Pavēl derēs, pat vispār nekas nav tur darīts. Tā... Apgādīs šito, tā šitos. Nu, kas mums te ir? Viņamam 20, tos... 20, ā, nē, viņamsim... Nā, lai ir... Būs žetoni izies vai zelts. Varētu jau zelts izkrist, nu tā, bet, nu tā... Kā ļausim, bija 1000, nu kā gaidāms jau viss ir. Ne, man vienreiz bija 4400, tā kā, nu, kaut kā daži laimes izskrīt, es nezinu, tur tā. Un, kas mums tur ir? Ā, šitas, tas jāatvaļā, žetoni. Un tā, es jau esmu sasniedzis kaut kā tur šo gold, to līmeni, zelta nesen, var teikt, pārzīts apkārt. Zelta līmeni sasniedzis, es vienkārši... Tā, un vajadzētu izspēlēt, kas mums tur sakrājies ir. Open. Es pat 10 griežu. Nu, es griežu pat 10. Man... un tā, un tad vēl 7 reizes. Es tur neakstos un necenšos tur gaidīt. Tamlīdzīgi man tas vispār prastojiet. Un normāls rezultāts ir normāls rezultāts man apmierina tā, ko man vajadzēja pagaidz, cik man tur es to savāc, ne, kaut ko vēl atvērt kaut kādu huiņu veiksmi 3600, o, oh, var, vien o, oh, o oh, tos man patīk Tik skaisti vienkārši, tik skaisti. Nu šitā, nu, un tāpēc ir jāgriež. Jāpaņem kaut kas iekšā. Nu, bet tieši tā kaļāva vienkārši ir. Šitā kaļāva. Ok, kaļāva patīkam. Kaļāva ir super vienkārši. Tā, tas mums ir. Es esmu kaut kādā līgā. Es zeltu, te ir darbnīcā. Es šo spēlēju, nu labi, es pirkstījos latviešu, man ir tur, kur es pirkstījos. Es pirkstījos, šitie pirkstījos pie viena Latvijas robots. Tā ir, ko viņi ir. Ir, es pirkstījos Latvijas robots. Jo nesim parādījos LVA, kaut kāds nedēļa atpakaļ, vai kad vai divas nedēļas atpakaļ, es neatceros, kad
Un tad uzreiz viss, uzreiz, ko, nu, cīnā, kaut kādā ķīnieši klanā negribas tusēties. Tad latvieši, kur latvijas kraksts, tad jā, ok, es piekrītu. Tā viņas man pieteicos, man pieņēma. Īpaši es tur nevaru dižoties ar veiksmu stāstu. Es drīzāk zeltu krāju, vienkārši nu, kaut kādiem tur figņām, jā. Tā, ko es gribēju vēl? Jā, es gribēju apriedoties. Ko mēs apriedoties? Es gariķi apriedošu. Tā, iekšā, tur mēs apriedosim. Un greit. 1 miljons. Ok. Ok, 18 stundas. Labi ir. Te, ok, Mārtā. Tas, lai strādā, man īpaši ir labi. Tagad te viss izdarīts ir. Ejam uz kontu, kur es uz datoru spēlēju. Uz datoru, uz tur emulatoru. Bet man dators emulators apnika, es to emulatoru, to kontu vienkārši pārnesu uz mobilo telefonu. Es viņu piekonektējos un man aizgāja divi konti. Es divi konti spēlēju. Connect, mēs iesim, kā mēs saucās filmas. Man tur tāds YouTube, tāds kreisais visāds video. Tas ir filmas tur kreisais, jā. Un es viņu izmantoju, lai uzspēlētu. Ok. Un es viņu spēlēju. Nedēļu vēlāk sāku, varbūt 3 dienas vēlāk, varbūt ne kaut ko, nu, īpaši liela atšķirība tur nebija tam iekšā. Bet viņi cinkējuši, nu, tur, tad, kad uz datoru spēlē, tad uz viņu spēlē, kad uz mobilo telefonu, tad uz otru kontu, es šeit, kas te daudz, tā, kas te ir, labi, te nekas nav. Es te netīšām šitā spēlē, netīšām uzpiet pa 250 pa 500 zelta gabalīgi nupikt miljonu, kaut kā tam liecīgi. Kaut kā spiedos, un 500 zelta gabalīgi pazūt, es kāds škrabi, kā es. Nē, nu labi, es nepārdzīvēju šausmīgi, vienkārši, nu, pļin, es kaut kā grūzīju telefonu un kaut kādīgi vienkārši nupika zelta gabals. Ā, es neprādīju, ko es krāju, kas man te sakrāca, tos labi parādīs un tā. Labi, šeit parādīšu. Ne, īpaši neko neatšķirās. 2, 3, 10 stundas, tas nozīmē. Un gandrīz 12 stundas, neesmu bijis tikšā kontā. 12 stundas. Ok. Vai vēl, nu jā, es vienkārši šikai pārbaudīju, kas te ir. 12 stundas neesmu bijis. Labi, ir. Es te tikai tos sakrāšu. Šitas mēs arī vajadzētu, arī. Esmu, man reizē gold leģenda, ap divi konti reizē gold leģenda uzņēmās, nezinu, pēc uzņēmu. Kaut kādā tur ir tur atšķirība, bet to, šito līmeni sasniedz reizē ar to kontu. Un te es esmu citā. Te krīvis krakst arī pišķi. Un viņš šitas saucās, kas ir klāns, kurās esmu. Nitro Zeus. Un te ir vairāk cilvēki ir. Man nekādu uzplaču nav, es esmu iesācējis. Man 27, visiem 37, vienkārši man, es esmu iesācējis. Man 90, kas tas tāds ir, es nezinu, kas tāds ir. Es vēl neorientējos šo, kas te ir spēlē. Tā. Un izspēlēsim, kas mums... Var es uzies viens simtnieku uzdzīst. Nu tā, lai un pēc. Es ierakstu vienkārši, lai ierakstu pēc, varbūt veiksmi kaut kāda būs. Bet man parasti nekas tāds, nekāda kuģi. Nu, šis ir standarts, kas izskrīt ārā. Tas ir 1200, nu, normāli, labi ir. Pupa mīzes, ok. Un 2 pa 10 uzgriezīsim. Tur jāiziet, tiekšā, man vajadzētu zeltu daudz, vajadzētu zeltu, man nedod to zeltu. Ok, labi, vēl 1 pa 10. Jo es to zeltu kaut kādi netīšām izčekarēju, netīšām uzspiežat ne to pudziņu. Nekārši telefonu ar rukā turēju, kaut ko nusvietu, kaut ko ņēmu un uzspiedu. Vienkārši, Tā paņem telefonu.
Tā. Kur mēs esam palikuši? Šeit, kas ar neesmu pirts, šito vajadzētu pasīties. Šis jāizmanto vienmēr. Jāpasās, cik man šeit man ir brīnums. Ir. Te man daudz brīnumu ir. Ok. Šeit tiepaši šeit 1200 vienai. 1200. Žetoni. Te nebūs. Labi, 2000 vienas vēl. 200 kā labi. Neko nesasīt. 2000 kaut ko ņemt. Tā 20, 20 un 25. Neko ir. 300 kā. Un tas būs 4800. Ok. 14000 man nav. Labi, paņemsim te. Kas te bija cik daudz. Es visu vienmēr tērēju. Man, es neko nekrāju. 150000. Labi, nu. Ok. Kas šeit? Šito es te Lancerot vinnēju. Ne taču tā griežot simtnieku Lancerot vinnēju uzgriez. Man kā saka garet vinnēju. Te arī paņem divas garetas. Vienu vinnēju. Vai ap divas nopirku. Man šeit ir pazīmēs kolonis, kas man tur ir. Te ir tā Griffins esmu. Te. Arī hidrus uzlīts esmu, apkīt un gecko. Tā kā iepriekšējiem viņu rīz. Viņa līdzīgi uzsāsīt. Nu kā visu kontu. Te ir 2746. Es esmu ciet, bet te noliekam no te blokām. Es esmu tā, ok. Tā Leo, es esmu tā. Gecko un spirāli, divi gecko un spirāli. Es, ne, man visu laiku bija gecko, bet vajadzēja uzlikt spirāli, jo man dažreiz viņa slēpjās, man vajag spirāli, tur aizlido un paņem. Šitas tarāna, vajadzēja tarāna uzlabrēdot augstāk tarāna uz 8, otrs tarāns uz 8, ok. Man jau te būs 7, nu, gandrīz, ne, ok. Te ir viss ir. Un te ir 237 Viktorijas, bišķi mazāk nekā tam. Iepiešajā kontā, tur 30, un te 9, un tā. Nekas jau tāds. Man vajadzētu kaut ko vajadzētu apgrēdot. Tā, ko mēs apgrēdosim. Vajag bišķi, uzliksim tarānu šitam uz 8, uzliksim. Apgrēdzi, te kaut kas grēdojas. Tur jau grēdojas. Ā, tur vēl 7 stundas. Tas veterāns, tas jau tas grēdojas. Ā, nu, ko divreiz negrēdojas vienu to pašu. Veterāns grēdojas tieši 17 stundā. Labi ir. Ā, es pagaidu te izgriezu visu. Izgriezu. Ā, tāpēc mēs vinnējam bišķi, pilsim klāt. Es tur apstādināšu visu šito video, jo man tas telefons spēle iet, es ierakstu, man viņš ritīgi karsts rokās jau nepaņemt jau. Vēl vienu open. Un ok. Nu, vajadzīgi. Nu, jā, ok. Ok. Un pēc tam storage. Nu, kaut kas pa mēnesi sakrājas. Redzēt, man viens kaut kāds storm ir viens nopirkts. Man kāds gust viens ir. Jā, vēl viens krājās. Es kaut ko piemēt klāt, kaut kas ir, kaut kas krājā, bet no tam spektras mēģināju te nopirkt divreiz. Haeči, jā. Redziet, nu, 1700, nu, piktā daļa, vispār piktā daļa, tā ir. Tā, nu, normāli. Man jau patīk, vispār te, man jau tā, šis man paredzēts ir, tas gust, tas visas 500 metriem akrās ir, jā, ap 2-500 metriem, tas ir, nu, uz 500 metriem, šis ir 350, tas ir 500 metriem, nu, tūciņai. Šis ir tagad uz tālu un ar bišķi tuvāk, šis ir 350, ap 2-350, un šitas ir uz 600 metriem, 600, šis ir 350, kāds tuvojās, dažreiz, uzmest tirsoju, citādi,
Viņa šitas šāvi, viņa nāk un mēģina nogalināt. Viņas jāmēģina, nu, viņa, ja kāds ar to geko šāvi, viņa mēģina viņu novākt vienkārši. Tāpēc visu tev vajag iekšā. Nu, tas bija īsti īkļa. Es nespēlēju spēli, ja man dators, tu man tas rokās, tas mobilos telefons pakasīs. Tā, tas bija mazs iepazīšana ar Renault ar kontiem. Kur spēlē spēli, varbūt kaut kā spēli uzspēlē, es smagās spēli kaut kur uzspēlēšu, varbūt tās vēlāk, kad telefons atzisīs. Tā, iziešu galvenais meņu. Un kontas man ir ļoti viegli, vienkārši var, es domāju, ka, nu, kā 30 sasniedz, principā 30 līmeni sasniedz, jā. Nav vairs, vispār, kā 25 sasniedz, nav interesanti, es varu spēlēt vienkārši. Interesantāk spēlēt ir no sākuma atkal, no sākuma tā. Tu visu kļūdus izlabo, ko tu nebūtu darījis, vienkārši tā. Dobli virko, es tā kaut kā man to automās girdīju, tā tu saku. Tā, labi, ok. Jā, atgriežamies, šis bija baigi labais, šis ir, nu, superīgs, vienkārši pa vienu dienu, ko var sasniegt. Pa vienu dienu, tas ir vienkārši. Ā, te kaut kas vēl parādījās, kas tur ir. Pagaid. Ā, nu tas, tu man konekt, man es nekonektīšos pie Facebook. Nafig, ā, nu ir tā, tas pagājuši tas 11 minūtes, kas tur bija. Ok, o, trešais līmenis, super. Trešais līmenis, ā, super, tas ir sākums, var teikt, jā. Paņemsim vēl 12. Ok, nu man žēl. Un tā. Un šitam cik palic pāri, 2 stundas un 2 minūtes. Nu, mēs 25 minūtes te pļukstam, jā. Nu, iekšā. Bet es ka šis tāds pa figņas nezinu. Nekad neesmu. Nezinu, kā viņš saucās. Neesmu redzējis, kāds viņš būtu izmantojis. Un tā. A, to mēs beigsim. Visiem veiksmīgi. Satiksimies spēlē. Tā.